Re, viss ēters ir te! Toreiz visi mediji, kas nu bija tajā laikā, bija bloķēti. Gan Latvijas televīzija bija ieņemta, gan arī radio un televīzijas tornis, kas toreiz arī tāpat kā šodien nodrošināja televīzijas kanālu pārraidi un arī radio pārraidi visā Latvijā. Un tieši tāpēc mēs tiešraidē pieslēdzamies LTV Zaķu salas, nevar teikt LTV tornim, bet vienmēr gribas teikt, tas ir LTV tornis. Tas ir radio un televīzijas centrs, tur atrodas mūsu kolēģi Ilze Skudra, kur arī pastāstīs par to, kā tad pučs īstenojās tieši šajā vietā. Ilze? Labrīt, skatītāji, labrīt, kolēģi! Atsevišķu cilvēku drosme un abrīnojama tautas vienotība. Ar tādiem vārdiem var raksturot notikumus pirms 25 gadiem. Man blakus divi kungi, ar kuru palīdzību tajā laikā cilvēki turpināja saņemt aktuālo informāciju. Labrīt, Juris Neiberts tajā laikā bija televīzijas komunikācijas iecirkņu vadītājs un vienīgais cilvēks, kurš tajā brīdī varēja saslēgt pareizās pogas, lai turpinātu to signālu. Kā atceraties to laiku? Nu, tas bija ļoti tāds interesants un arī satraucošs laiks, jo bija tāda lieta, kad bija tādi darboņi, kas gribēja pastāvošo iekārtu gāst. Nu, un ar tiem bija arī Alfreds Rubiks. Nu, un par cik Latvijas televīzija bija okupēta, no turienes signāli tik vienkārši nevarēja padot, tur jābūt ļoti daudziem speciālistiem. Bet nu nebija kāds, kaut kas bija nostučījis, ka mums ir tāda maza studija tornī. Nu un tad briesmīgi gribēja palaist, lai tas Rubiks runā visai Latvijai, savas runas nelabās. Nu un tad viņiem vajadzēja, kas visu to pieslēdz un palaiž. Nu un arī bija tāds cilvēks, kas paziņoja, kurš tas var, kas to var izdarīt. Nu un tas viens bija Juris Neiberts. Nu, un tādī dienā, kā saka, man nostrādāja kaut kāds devītais prāces, neienācu tornī. Bet, nu, es no ārpuses visu to redzēju, kas notiek. Nu, es aizgāju uz pārvaldu, paziņoju saviem priekšniekiem, kāda situācija ir. Nu, un devos uz mājām. Un sakars ar ģimeni uzturēju pa telefonu un tur... Bieži vien ik pēc pusstundas pienāca no Kuzmina, tur kaut kāds ieliktenis, ja, kas prasīja, kur ir Neiberts, lai viņš tūlīt ierodās darbā. Nu, es jau zināju, ko tas maksās man. Nu, un to nekādu neizpildīja. Nu, un tā tas visu dienu turpinājās, un tad nezinu, kurš tas labais cilvēks ir, kas no torņa manai kundzai pazvanīja un pateica, pazūdiet no mājām. Jums brauc pakaļ Kuzmina komanda, lai jūs atvestu varu uz torni. Nu, to zinot, dēls jau bija no mājas aizstūmas mašīnai stūra un nāca man pretī un teica, labi, laižamies. Nu, mēs iekāpām mašīnā un aizbraucām uz nelegālu dzīvokli, kur pavadījām šī te puča laiku. Sakiet, lūdzu, kas jums deva spēku pretoties un izturēt šo laiku? Tur redziet, tur ir divas iespējas, vai no iestāties Rubika komandā, vai taisnu Sibīrija, bet nu, man tas patriotiskais pašciena patriotiskā bija tā, kas liedza šī komandā ieiet un līdz ar to, kā saka, es aizgāju maliņā un uztvēru arī mūsu radioprogrammas no Valmieras. Nu, un skatījos televīziju, nu, te Rīgā varēja redzēt tikai Ostankins programmu. Vairāk citus neviens nevarēja redzēt. Paldies. Man blakus arī otrs kungs, Ilmārs Markovskis, Valmieras radio un televīzijas stacijas vecākais inženieris. Labrīt! Labrīt! Pastāstiet par šo slepeno līniju, kas tika izveidot no Salaspils uz Valmieru. Nu, slepenā līnija tika izveidot, pirms tam bija vēl pasākumi dažādi, kurus domāju, bet nu, slepenā līnija tika izveidota. Izveidot pavisam vienkārši piezvanīja man paziņa no Ziemeļa elektriskajiem tīkliem, Misa Juris. Nu, vai gadienā ir iespēja dabūt kādu signālu no zetiem?
Nu, kāpēc nē? Pa vidu mums ir pasts, jeb arī bija telefona centrāli un tam līdzīgi. Tur bija mūsu kabeļgali. Kabeļgali bija arī Zetos. Sarunājam, savienojamies. Nu, prieš kam tas bija domāts. Nu, kaut kāda nojauta bija, bet nu, tā arī, protams, palika. Nu, un tas jau tika izveidots krietni iepriekš, bet pučs laikā tas nostrādāja. Nu, par to pašu sakaru līniju, kas bija, kāda viņa tika izveidota, es dabūju zināt konkrēti tikai pēc 10 gadiem Salacpilī, kad man uzaicināja uz tikšanos. Līdz tam arī nebija nekāda skaidrība. Nu, sakaru līnija bija tāda, kura nekur neparādījās, varētu teikt, ka tiešām alternatīva, kur neviens lāgu pat varēja nezināt. Nu, kā es tagad dabūju vēl pēc tam vēlāk dzirdēt, tā bija vienīgā līnija no Salaspils pagrīdes radio uz Valmieru. Valmiera tālāk darbojās pārustveršanā uz Cesvaini, pārustveršana bija arī uz Kurzemi. Nu, un tas labākais bija tas, kad Valmierā tie paši pasta darbinieki vai nebija noorganizējuši, kad uz ielām bija skaļruņi, kurus izmantoja kādreiz PSRS laikos valsts svētkos. Nu, tie gāja arī ar pagrīdes radioprogrammu. Nu, sakiet, arī skāja. Jā, sakiet, ar kādām emocijām jūs atceraties to laiku, vai bija bailes? Bailes nebija. Bija, atsakot, vienā otrā reizē tādi, nu, kā lai saka, interesants izjūtas, kad no pagrīdes radio visu laiku centās atgādināt. Nu, mēs te no Rīgas pagraba raidām. Nu, es gan nezināju, ka tas ir no Rīgas vai nē. Bet, nu, jebkurā gadījumā. Nu, un otra emocionālākais moments bija 21. Datums. Tas bija kaut kur pēc 5:00 vakarā. Ka tad jau bija skaidrs, viss ir beidzies, pučs izgāzies, palaimi. Aizejot mājās, dzirdēju, kā Latvijas radio sāk strādāt. Dievs svētī Latviju, himna.